Arēna Rīga piedāvā. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Aktieris, Žagarkalna saimnieks, Cēsu mākslas festivāla direktors, Juris Žagars. Sveiks, Juri!
Sveiki! Klau, nu tādā ziemas vidū, kad teātrī sezona pašā karstumā diezgan grūti, lai mums var izrauties atnākt līdz rādio, ne? Jā, bet mums teātrī vienmēr ir no 2 līdz 5 divas stundas dienā brīvas, tā kā var paspēt. Bet tad jau tev viss pārējās šepts arī jāsalieks ar 2 un 5, tur nav pusdienas paiest. Jā, nu tur tā lieta, ka tajā intensīvajā periodā, kad no rīta mēģinājumi vakarā izrādes, kad nāk ārā iestudējums un ja tur ir liela loma, tad godīgi sakot, laika nepietiek nekam. Ja tas ir pusotru divus mēnešus, var izturēt, bet tagad man kaut kā no septembra vidus sakrits ir. Nu jau 4. Mēnesis aiziet, nu tad tagad ir tā, ka es godīgi sakot skaitu dienas. Nu, tā kā tāda cilvēka, kas strādā zemūdenē, ienirsti un pēc pusgada iznirsti. Jā, teātrim ir tāda interesanta lieta, ka tev rodās tas tā saucamais gaismas bats. Es kādreiz man draugu, kas Somijā dzīvojas polārā loku, tur sportisti, viņi saka, ka tas ir tas briesmīgākais, tur dzīvot, ka tev visu laiku ir tums ziemā. Un tas ir teātri diezgan tipiski, mēs no tā ciešam, jo tu no rīta ieeji teātri praktiski ir tumšs, uz skatos visu laiku tumsa ir, visos mēģinājumos ir tumsa, vakarā tu iznāc ārā logu, nav atkal ir tumsa. Nu tas rodās tāds neliels bats, bet atkal teātri tas brīnišķīgais ir tas strādājot, ka, nu, ka mēs aktieri nevaram sūdzēties. Es tā paskaitu, man ir 4 mēneši gadā ļoti intensīvi. 12, 13 stundas, 14 dienā, savukārt visu vasaru pārsvarā ir brīva, 3 mēneši, un tad, kad nav mēģinājumi, visi rīti, visas dienas ir brīvas, tu brauc tikai uz izrādi. Tas nozīmē, tu tomēr vari darīt daudz ko citu paralēli, un tā ir, nu, milzīga privilēģija. Jā, to tā nepamaņot, cilvēks pamantos aktieru ziemā un ko viņa vasarā dar neredz, bet būtībā tāpat kā skolotāji, vasaras brīvlaiks ir... Unikāli, jā, no faktiski no kaut kā 10. jūnija līdz augustam, ja nav augustā bērni izrāda, ko parasti septembrī pirmsrāda, tad līdz augusta vidum tev ir brīvs, nu tas ir liels laiks un tas ir apmaksāts atvaļinājums, nu tie nav joki, tas ir brīnišķīgi. Protams, tās stundas tev gala rezultātā salasās, jo tu ziemā nostrādā ļoti daudz, bet man patīk, man labāk patīk tā strādāt ārkārtīgi intensīvā režīmā, nevis tā gurķoties. Varbūt šis tavs arguments par laiku varētu kādam jaunam cilvēku, kurš taisās uz aktieru to profesiju vai tā kā vēl svārstās, varbūt, o, ideja īstenībā, viņš var pieķert sev pie tā, ka negribas strādāt no 8 līdz 5. Tur ir kaut kāds? Tur ir, jā. Nu, un tāpēc arī, man liekas, ir ļoti daudz mīti ap šo profesiju, jo ir divi veidi aktieri. Viena aktieri, kas neko citu nedara, kas tikai strādā teātrī, vienalga tu nespēji, pat ja tu tikai strādā teātrī, tu nevari gadā 4-5 iestudējumus, liels lomas paņemt, mazas tu vari paņemt arī 10, bet liels tu nevari, vienkārši fiziski nevari, tavs smadzenes tu neņem pretīm, un tad tu būsi slikts, tu būsi vienkārši emocionāli neesi gatavs tam. Nu lūk, un otra atkal kategorija, kas kaut ko dara paralēli. Un es varu pilnīgi droši apgalvot, ka pats spēlējot liels lomas un pēdējos kaut kādas 5, 6, 7 gadus es tiešām spēlēju daudz un liels lomas, man nekas nav pagājis garām, ne darbs cēsīs, ne biznes, ne tamlīdzīgi, neviens no tā nav cietis. Un tajā pašā laikā man cilvēki bieži prasa, Žagar, nu kā tu to var paspēt? Es saku, nu tāpēc, ka tā ir tāda specifiska profesijas būtība. Vienīgais ir tas, ka jārēķinās, ka vakari nav nekad. Nu tas gan, jā. Nu tas jā, nu tā tad tev tādas ģimenes vakariņas, kur 7 tu apsēdies pie galda, nav nekad, tieši nekad. Jā, bet bez tā jau var iztikt, varbūt nezinu, nu vienkārši vajag aprecēties ar kādu, kas arī vakaros strādā. Redzi, tas ir tas triks, tā tad pirms jūs stājaties aktieros, jā, aprecēties ar īstu personu, jā, un tad droši uz priekšu, jā. Klavēt, no aktieru darbā bieži vien aktieriem jāmeklē kāds tipāšs, kāds kaut kāds tāda persona, kuru kopēt vai kuru tā kā tajā lomā paņemt pa tādu kā prototipu, un tev, tu varētu būt baigā priekšrocībā citiem aktieriem, kur redz tikai teātri. Tu taču satiec visādas vēlnes. Jā, nu tā ir. Protams, man tā dzīve ir diezgan raiba arī ārpus teātra. Un arī tā man pieredze, un, protams, ir bijusi raiba, un mēs jau visu laiku zogam, mēs visu laiku saka, aktieri zog, es vienkārši paņemu un nozogu to cilvēku. Brutāli, un tieši tā es arī daru. Protams, ka tādā ziņā es nevaru žēloties par to, ka man dzīve ir bijusi garlaicīga, un tad, kad teātrī atkal ir kaut kāda perioda, kur tev nav tik interesanti, tad es pilnās burās varu atkal lekt citās aktivitātes. Man nekad nav garlaicīgi, to gan es varu apgalvot. Nekad nav garlaicīgi. Nu, tu varētu būt arī piemērs tiem, kas varbūt mazliet sāk nīkt ārā teātri, ka var paspēt vēl šo to.
Nu jā, bet atkal no otras puses, tad es atkal jūtu, ka reizēm ir tā, ka nu, tu tā kā tēlo tādu supermenu. Nu jā, es tāds supermens, es varu visu paspēt un tā, bet, nu, godīgi sakot, jau tas arī, nu, nu nedaudz arī noārda tev, un tad tu kaut kad arī aplauzies un, protams, pieļauj kaut kādas kļūdas un kaut ko nepaspēj izdarīt. Bet tu man bieži vien gadās redzēt gan Rīgas, gan ārpus Rīgas teātros aktieris, kur pēkš tā kā, nu, jūt, ka viņi tā kā spēlē uzņēmējs, viņi tāds pozes, ieņem tā gudru runā un kaut ko ļoti aizkustinošu un naivu projektu stāst, ko viņi taisās šeptēties. Un tad tā kā pat žēl viņam teikt, ka, nu, čaļus, ne, nu, izstaties mazliet komis. Nē, es domāju, tas attiecībā par to uzņēmēju tā, ka ļoti bieži mākslinieki nejūt naudas smaržu, ja, un ja tu esi biznesā, tev ir jāsaprot, kā smaržo nauda, jo viss ir par naudas taisīšanu, principā, kā tu taisi naudu. Un reizēm, jā, nu to gan es varu pateikt, ka mākslā un teātrī, protams, šī naudas smarža nav tik atpazīstama kā biznesa vidē. Un tā, man liekas, ir tā galvenā lieta, ka saprast, ka tas galvenais draivs ir nauda. Nu, šitas ir tāds, ko ir vērts padomāt. To pirmo dziesmu bija atnes Tom Waits, Heart Attack and Wine, un otrā tev izvēl arī Toms Waits, Telephone Call from Istanbul. Kā tev Toms Waits tāds... Toms Waits ir mans absolūts elks, es viņā iemīlējos kādas, nezinu, 7-10 gadus apakaļ, un es viņu nebeidz klausīties, un es zinu viņu visu. Un, nu jā, tur ir kaut kas maģisks, un tas maģisks tieši viņā ir tas, ka viņš it kā ir nepareis, un reizēm viņš pat dzied šķībi, bet viņš dzied šķībi nevis tāpēc, ka viņš nevar nodziedāt pareiz, bet viņš dzied šķībi speciāli, lai deformētu to perfekciju, to tīrību. Viņš ir patiešām visaugstākā līmeņa mākslinieks, viņš nav vienkārši no kaut kāds nopīpējies dzērājs, kurš dzēra zemā balsī, bet viņš ir visaugstākās raudas mākslinieks intelektuāls, es pat varētu teikt. Un tajā pašā laikā viņa teksti un viņa mūzika ir tik ļoti pilna un arī reizēm tāda apzināti banāla. Un es tiešām klausos un man ir visi viņa diski un visa kolekcija un mašīnā, protams, un jā, nu tas man ir kaut kas tāds. Mans sapnis, ja tā godīgi jāsaka, es arī nodarbojos ar mākslas projektu, organizēšu mākslas festivāls CS un tā, un arī CS koncertzā. Tad mans sapnis, un to es paziņoju oficiāli, un ja kāds grib piedalīties mana sapņa realizācijā, un viņam arī tas ir sapnis, tad es publiski aicinu, atvelkam Tomu Waits uz Latviju. Vēlams uz CS-im. Nu, ļoti vēlams, protams, uz CS koncertzā, un tas būtu notikums, bet tas nav neiespējami, es esmu ļoti labi sapazinājis, mēs esam sadraudzējušies, Nigels Richards, tāds Londons mūziklu aktieris un dziedātājs, viņš jau trešo gadu pie mums brauc uz koncertzāli, dzieda vecgada ballē, labs čoms, un viņš ar Tomu Waits ir 2 gadus pa Ameriku, brauc apkārt koncertējot, kad viņiem bija tūra ar Black Rider. Nu, un viņš, Nigels, man teica, ka tas nav neiespējami, jo Tomam Waitam tāpat kā Yoko Ono un tāpat kā daudziem citiem šādu līmeņu māksliniekiem, ja viņš pavelkās uz to, tad viņš atbrauks. Un viņš saka, beidz, nu, tas nav neiespējami. Uzaicinu, ja viņš pavilksies, viņš atbrauks arī ne uz arēnu Rīgu. Nu, tā kā tas man būtu tiešām sapnis. Jā, kāpēc nē? Un vai tev Toms Waits arī kā aktieris patiņš, ja Džarmuša filmās ir šodien darījis? Nu, izcil. Ir, tur atdarē. Nu, tas viņa tips, nu, tas ir unikāli. Nu, tad patiešām, ja jūs man prasat par to, kas ir mans viens no elkiem mūzikā, tad tas ir Toms Waits. Lai skan. Baby's coming home today. We'll be
people. I got the well to hand in my baby done so. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Aktieris, Žagarkalna saimnieks, Cēsu mākslas festivāla direktors Juris Žagars. Klanu Toms Veico var gan dziedāt, gan arī kādā filmā nospēlēt. Kā tev ir to muzikālo daļu? Ar muzikālo daļu man ir duāli, teiksim tā. Tad es mācījos konservatorijā, man piedāvāja stāties operniekos, jo man bija tāds labs baritons. Tad mans karjeras virsotne ir mūzikas skaņas kopā ar Marina Umo. Un tad es to savu muzikālo karjeru zināmā mērā apzināti esmu degradējis, sauksim to tā. Jo es tā no visas sirds un patiešām dziļi un godīgi man ļoti nepatīk mūzikli. Aha. Jā, man ļoti, ļoti nepatīk mūzika. Man liekas, tas ir kaut kas kārtīgi slims, kad cilvēks uz skatu uz runā un pēkšņi sāk dziedāt. Man tas, man vienkārši ļoti, ļoti nepatīk. Nu, tas ir mans subjektīvais tāds, un es kaut kā esmu ārkārtīgi labi sakarā ar to, ka es neesmu ļoti labs dziedātājs, izvairījies no dalības citos mūziklos, izņemot mūzikas skaņas. Un tas man ir tāda laba, stabila pozīcija, un es necenšos šo savu prasmu atjaunot vai mēģināt attīstīt. Nu tā. Es dievinu mūziku, es ļoti daudz klausos mūziku, ļoti daudz klausos klasisko mūziku, klausos klasisko roku, džēzu, bet nu mūzikā piedalīties man negribās. Nu, dēls teatrs, tā kā tomēr bieži vien prasa no aktēriem dziedāt un dancot, ne? Nu jā, bet paldies dieviņiem ir citi, kas tā kā danco un dzied nedaudz labāk nekā vecais Žagars, tā kā, nu, lai lec pa priekšu. Lai lec pa priekšu, jā. Ja, bet es mūzikas skaņās, tu noteikti bija tas friķi oficiāls, daudz bērnu tēvs. Tas man traps. Jā, tas bija interesants projekts. Tas bija interesants ar to, kad viņš arī salauz man tādu skepsi un tādu cinisko attieksmi pret mūziklu. Un tas ir pilnīgi godīgi, jo, kā jūs zināt, tas kroņa numurs ir tas ēdelvais, kad tas von Trapps dzied to
ēdelvais. Un es vienmēr mēģināju, es domāju, man tas galvenais uzdevums ir nesākt smieties, jo tā ir bēdīga vieta. Ja? Un es iedomājos, ka es tur iznākšu ar ģitāru un tajās īsajās ādas bikšelēs, ja? Priekšā, nu tajās tiruliešu. Ja? Kostīmiņā. Jā, un tad tur, un tad, teiksim, zālē sēdēs kaut kāds cēs čaļi, ja? Un tur zvieks, un man galvenais ir noturēties, nesākt ņirkt. Nu, lūk, tagad ir pirmā jau publika zālē, 3000 skatītāji Ķīpsalas lielajā halē un tam līdzīgi, un es paņemu to. Un tas mūzikls ir tik precīzi emocionāli uzbūvēts, kā veidojās tā emocionālā trepe tam cilvēkam, ka tā ir kulminācija. Un es iznāku uz skatos un paņemu to savu ģitāru, un tajā brīdī 3000 skatītāji zālē ir kapa klusums. Pilnīgs kapa klusums, jo visi zina, kas tagad būs. Būs tas ēdelvais, jā. Un saprot, man ir tā, ka es nevaru sākt dziedāt, jo man ir kamols kaklā. Man ir kamols kaklā no tā. Es nevis smieklnāk. Jā, nevis smieklnāk, jo tas emocionālais ir nu, tik ārkārtīgi tāds. Tas stāvoklis ir tik ārkārtīgi īpatnējs, un līdz ar to es kopš tā laika arī kaut kā esam zināmā mērā lauzes skeps, ka pareizi uzbūvēts mūzikls, viņš strādā, bet tas nenozīmē, ka es ļoti gribētu darboties šajā jomā. Zin, bija tāda filma, Goodbye My Lover, kur Arketa Patricija spēlē tādu slepkaunieci sievietu, un izmeklētāja sievieta, un tā Arketa laika dzied no mūzikas skaņām tos gabals mašīnā. Jā, jā. Un tā izmeklētāja saka, ja sieviete pāri 30 dungo mūzikas skaņas, viņa ir manieks. vai cik labi! Ak, dieviņa mīļais, cik labi! Bet zini, esot Anglijā, man šito stāsti, sieviete krūdē draudzene, kas stāstīja, ka viņa esot vienreiz bijusi tādu pasākumu, kad skatos ir mūzikas skaņas, un zālē viss ir saģērbušies no par personāžiem, no tās cits mūķeni, cits tur ir tas, nu tas, un armijas tur tajos formstarpos, un viņi visi nāk, un viņi visi dzina, un tā kā karaoke viņi zied līdzi, iedomājies tādu sviestu. Tas tikai Anglijā var notikt, ja tā godīgi jāsaka šajā pilnīgi sviestainajā mūzikla pasaulē. Jā, tas lomas spēles un kostīmi, tas ir stilīgi. Jā. Tas ir stilīgi, jā. Man nekad nav gribējies kaut ko tā darīt. Es vienmēr esmu šausmās, kad kaut kur notiek kāds pasākums, jā. Nu, kad tu esi aizgājis uz kādu ballīti vai kaut kādu pārtī, un tad viens pieceļās un saka, tagad mēs improvizēsim vai taisīsim kaut kādas spēles, tagad tu esi tas un es esmu tas un jāspēlē kaut kādas atrakcijas. Es tiešām no viss sirds, es vienkārši mūku, es pagriežos un mūku, es to ienīstu, bet tā ir tad tas profesionālais kretīnismus aktieriem. Es tev ļoti labi saprotu, ja sākās rotaļas ar rokām un skrien, nu, sadrušies rokās nu, pistoles arī laižās. Nu nošauties var. Nu, un es, ka mēs noteikti tādi pārmetumi, kā tu nepiedalīsies? Jā, bet, tu un, bet redzi, bet te ir tā lieta, kāpēc improvizācijas teātris tagad tā rullē, ja? Tāpēc, ka cilvēki, kas ikdienā ar to nenodarbojas, viņiem ļoti patīk, ja to darīt. Tāpat kā aktieriem patīk kādreiz spēlēt uzņēmējs, ja? Jo viņi ikdienā ar to nedarbojās. Viņam liekas cool. Tāds pats karnevāls tik uz otru. Tāds pats karnevāls tikai drusku uzvalciņā. Ja? Un atkal ir kaut kas cits, nu, es domāju, tas tā ir tāda dabiska cilvēka instinkts. Man atkal tas es uzreiz jūtos kā darbā. Man pat dejot ballē ir tāda sajūta, ka es esmu darbā uz skatos. Bet tu uz tiem improvizācijas teātriem Latvijā es kaut ko gāju skatījies? Nekad neko neesmu. Tu tik zini, ka ir, ja? Es zinu, ka ir. Jā, bet nekad neko. Raivis Vidis, mans treneris, darbojās improvizācijas teātrī. Tik daudz tu zini, vismaz, ne? Jā. Tarot tos vajag aizvilkt uz cēs koncertsāli. Dekorācijas nevajag. Jā. Viņi parasti pa vienam tur kaut daži mūli. Es nezinu, ne? Jāaiziet, jāapskatās. Kostīmas nevajag. Nu, es to cilvēku sabrīnoju. Es tiešām no sirds, es nekoķetēju, es viņu sabrīnoju. Jo tas ir, nu, kārtīgi grūts darbs. Iziet publikas priekšā un vienkārši sākt improvizēt. Un ja viņi nav pietiekami piedzērušies, nu ko tad? ja viņi visi ir skaidrā, iedomājies, nu tas šausmas, tad tur var arī nesanākt. Ja. Un ja tu ļoti ātri improvizēt no tevis, savisādi vēlni var nākt tā. Jā, jā, tu taču nekad. Ne, man šausmīgi patīk Raivis, mans labs draugs, Raivis Vidis, treneris. Viņš tagad darbojās tajā improvizācijas teātrī. Viņš vienu dienu es atnāku uz treniņu, un mēs tā diezgan rūpjā, bet divi esam, nu tāda brutāla tipa, viņš man saka, Juri,
šodien nelamājamies. Es saku, kāpēc nelamājamies? Viņš saka, ej, lūdzu, nelamājamies. Nevien lamvārdi, ja? Es saku, Raivi, kāpēc tā? Viņš saka, nu saprot, man improvizācijas teātrī, kad mēs improvizējam, man no sevis ir kaut kas jāsaka. Un man ļoti bieži nāk ārā pasprūk. Tas, ko es domāju. Ja? Pat, viņš saka, es gribētu no tā tikt vaļā. Ja? Tas ir tik mīļi un tik sirsnīgi. Nu, tas ir tas improvizācijas teātris, kā saka tā necenzētais. Tas ir tās reiķis. Jo tu emocionāli vai ne pieslēdzies, loģiski. Ko mums jāpaklausās kādu dziesmu, tu esi nākamā Led Zeppelin izvēlējies, tur ir kāds stāsts arī. Led Zeppelin, man patīk tas, es šausmīgi cienu mūzikā tāda hiperprofesionalitāte, tāda augsta līmeņa profesionalitāte. Un Led Zeppelin un teiksim, tā viņa mūzika, kas ir tāda smaga, tas ir smags roks, viņi ir ārkārtīgi augstas kvalitātes mūzika. Tas nav vienkārši, tā nav pop mūzika. Tas nav tas, ko mēs klausāmies bieži pie mums te Latvijā. Tas ir pirmais stāsts, un otrais man sieva kaut kā ievilk tajā roku pasaulē, jo nu viņiem kaut kā britiem ir cevišķi tiem, kas ir tur 70. 80. Gados bijuši tiņi, viņiem tas ir tik dabiski, tas ir tā kā mums te prāta vētru un tamlīdzīgi. Viņi bijusi uz visiem tiem koncertiem un viņi to visu zina un tā ir tāda ikdiena, kā no mazas grupas izaug liela grupa un kā tas viss notiek. Un viņai bija vesela milzīga CD kolekcija un kad es dzīvoju Londonā, tad nav ko klausīties, nu tad es uzmetu un pamazām es ievelku un tas ir tā kā ar labu klasisko mūziku, pamazām ievelku un es saprotu, tā ir manta un šis gabals Kašmir, tas ir man liekas viens no highlightiem vispār Zeppelin un arī netipiski, ka tās ir 8 minūtes. Tas ir ļoti garš gabals priekš rock grupas. Klausamies! Oh,
Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Aktieris, Žagarkalna saimnieks, Cēsu mākslas festivāla direktors Juris Žagars. Klau, Jur, tu pieminēji Raju Vidzi, kurš cenšās nelamāties, kad jēdz improvizāciju, bet tu neesi nomainījis motociklu Raju Vidzi ietekmē, ne? Jā, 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 es nomainīju motociklu, jā. Es braucu ar visu, ko pēdējais man bija Yamaha. Un Raivs, protams, neskatās uz mani ar pietiekam cienījam tādu respektu, ja man nav Hārlis. Un šovasar es beidzot nopirku Hārli un tieši tādu, kādu es gribēju. Un pat tiešām tajā Hārļa, tajā tajā troksnī, ja, tajā guldzoņā, tajā motorā un viss tas, kā Hārlis uzvedās, tur ir kaut kas, kāpēc tas ir Harley Davidson. Es patiešām no milzīgām gaidām gaidu vasaru, kad es varēšu atkal kārtīgi izgāst. Bet no sievi ir mieru sēdēt aizmugurē? Nu, viņi ir mieru, bet tā limitēta. Vienu, divu dienu robežās, teiksim tā. Nu, jo es apskaušu tavu sievu un es esmu dzirdējis tos stāsts, kā tu var ceļot ar sievu kopā. Viņi uzskata, ka tas somas tur ir pa mazajā, ka nav kuru uzlikt to kofera mantām no divām dienām. Nu, redzēsim, es mēģināšu kaut kā viņu pielaust. Tu jau vēl vari atvēzēties ļuļku piepira klāt, nu to bleķeni. Nu jā, bet tas jau nebūs stilīgi, tas nebūs seksīgi. Tur jau ir viss jau tajā Harley jau ir nu, all around sex, tā kā saka, vai ne? Tur jau vajadzīgs ir tas stils. Nē, nu... Jā, es atzīstu godīgi, mocis tā ir stilošana, tas nav nekas cits, bet tā ir tāda sajūtas radīšana. Man patīk, ka es pats varu radīt kaut kādas sajūtas. Bail nav? Man nekad nav bijis bail. Man ir bail no tā, ka man nav bail, ja man tā godīgi jāsaka. tā ir diagnoze. Jā, tā ir diagnoze, un kādreiz tas ir tā jocīgi, man arī slēpojot, pieņemsim, man nav bail, un tas ir diezgan, ir ļoti reti, kad es patiešām sabīstos. Tad jābūt ļoti lielam stāvumam, kaut kādam klintīm un kaut kam tādam. Un nevis tāpēc, ka es esmu drosmīgs, bet man liekas, vienkārši tā nav drosme. Man smadzenēs kaut kur tas baiļu refleks ir truls, un tas nemaz nav labi. Nu, tā kā cilvēks, kurš nejūt smaku, var saisties ar cizūpu. Jā, nejūt sāpes vai nejūt kaut ko tā, man tas ir. Es zinu to, un līdz ar to man ir kaut kādi limiti, ko es vienkārši cenšos nepārkāpt. Bet tā kā, nu, pēc cik es vēroju tos pašus instruktors tavā kalnā CSIS, viņi ir ļoti, ļoti disciplināti un ļoti, ļoti organizēti. Vai tavs tas, tava apziņa, ka tev trūkst to baļu, neliek tieši viņus padarīt par vēl lielākiem tādiem disciplīnas un drošības turētājiem? Varbūt, jā, nu, instruktoru lieta man arī ir tāda apsēstība, bet nevis tāda drošības un disciplīnas turēšanas veidā, bet drīzāk ar to, ka es domāju, redz, slēpošana ir, es ļoti labi izlasīju kaut kur, tas ir tā kā dejošana. Nu, cilvēks, kāpēc dejo? Ne jau tāpēc, ka viņam patīk dejo, tāpēc, ka viņš grib, lai kāds redz, ka viņš dejo. Viņš viens pats mājās ļoti reti dejo, ja viņš ir skaidrā. Tikai gatavojoties redzēšanai. Jā, gatavojoties redzēšanai. Nu, lūk, man liekas, slēpošana arī lielā mērā ir par to, kā tu sevi parādi. Līdz ar to instruktors ir palīdz tev izskatīties labākam uz kalnu. Līdz ar to viņam pašam ir jāizskatās izcili. Slēpošanas tehnika un viss viņa tēls visam jābūt ir ļoti, ļoti labam. Un teiksim, tāds korekts, disciplināts, ļoti labs slēpotājs, tas ir tas tēls, kas, man liekas, ir instruktoram, tāpēc varbūt tas ir saistīts ar to. Tad tev ir izdodas to uzņēmumu kultūru, kā saka, noturēt. Iedvest es domāju, vienam, ka jā, vismaz instruktoru līmenī noteikti. Mums ir diezgan stingri kritērija par slēpošanas kvalitāti. Es ļoti par to strīdos, ļoti bieži strīdos, un man saka, Žagar, atslāpsti, mums ir jāmāca iesācēji, viņi tāpat neko nesaprot. Bet man ir atkal tā kā teātri. Nu, ja es aizeju uz sporta zāli, nu man gribas, lai man treners pēc kaut kā izskatās. Teātri arī aktierim pēc kaut kā jāizskatās. Un tāpat uz kalnu, tas viss ir šovs. Es protu taisīt šovu un protu pārdot šovu. Neko citu godīgi sakot, es neprotu. Tāpēc tev nepatīk, ka lietuviešu džinsos slēpo, ja? Nē, tas man nepatīk, ne, tas nav labi. Tas nav tas, kas vajadzīgs. Nu ko, nākamā muzikāla izvēle, Riders on the Storm, Doors. Mm-hmm. Tas dēļ filmas, dēļ mūzikas, dēļ Morrison. Tā ir arī, tas ir arī
Tas ir Morrisons pirmkārt. Man ļoti patīk. Ir grūti viņam tie teksti, bet kad tu tos tekstus lasi, tie teksti ir fenomenāli, vienkārši fantastiski. Otkārt, tā arī viena no klasiskajām rock grupām. Un te atkal ir tāda abrīnojuma vienkāršība. Un te ir tas ģeniālais tieši tajā vienkāršībā. Tas tāpat kā Beatliem. Ne viss, kas ir Beatliem, bet kaut kas ir tik ģeniāli vienkārši, ka tu nesaproti, kā tik vienkārši var salikt akordus kopā ar to tekstu, un tas vienkārši skan lieliski. Nu tad ļoti laba rekomendācija. Morrisonam patiktu. Riders on the storm, into this house we're born, into this world we're thrown, like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm, there's a killer on the road, his brain is squirming like a toad. Take a long holiday, let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road, yeah.
Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Aktieris, Žagarkalna saimnieks, Cēsu mākslas festivāla direktors Juris Žagars. Klau, nu tu tik labi aprakstīji to mūziku, man pat nav, man liekas, vārdu krājumā tādu terminu, lai varētu pat izlikties, piemēram, parodēt kaut vai tevi, es nemācētu. Tev tā izglītība apakšai kaut kāda muzikāta? Nē, man nav nekāda, pilnīgi nekāda, izņemot to, ka mana otrā sieva Indra Lūkina, kas tagad ir Nacionālā simfoniskā orķestra direktore, kad mēs aprecējāmies, tad viņa man ievilka iekšā, Andrejs arī tad jau operas direktors bija, un viņa man ievilka iekšā mūzikas pasaulē, un es ļoti, ļoti daudz sāku klausīties, un es tagad joprojām esmu atkarīgais. Es pavisam godīgi saku, es esmu atkarīgais no mūzikas klausīšanās. Man mūzika skan visu laiku apkārt. Es dziļi, godīgi un no visas sirds ienīstu divus žanrus, tā ir popmūzika un šlāgermūzika. Es vienkārši nevaru, un es neklausos. Man ļoti, ļoti nepatīk. Ar repu ārkārtīgi sarežģīti ir mans attiecības. Drīzāk es viņu ielieku popmūzikas segmentā, es viņu neklausos. Elektronisko mūziku arī es neklausos. Bet klasiku, klasisko roku, akadēmisko mūziku es klausos ļoti daudz. Stundām. Tāpēc, ka es braucu mašīnā. Un es no rīta braucu un vakarā es braucu uz Cēsim, tātad dienā reizēm man ir 3 stundas mūzikas klausīšanās. Pasakiet lūdzu vēl kādu. Kurš tik čakli klausās? Kurš tik čakli klausās? Kā mainās tie mūzikas nesēji? Nu, tā bija kasets, tā bija tur kaut kādas tie visādi, tur MP, kaut kādas spēlētāji, kompakt diski bija. Kur tu tagad lieto mūziku? Spotify, protams. Spotify dzīvo, ir vienkārši, jā. Man ir tāds saraksts, un tad citreiz es nevaru, es beidzās izrādes pusstundu sēžu mašīnā, tā kā tāds atkarīgais, kurš sēž pie bāru un nevar saprast, ko viņš šovakar dzers. A, tu riktēji savu koncertu. Es riktēju, un es domāju, tagad tā, līdz Siguldē man būs šis te klavieru koncerts, jo tas ir apmēram 45 minūtes, nedrīkst noraut beigas. Ja, un tad no Siguldes ir palikuši 30 minūtes un velns, un šitās, teiksim, nu, simfonijai tā kā bišķi pamāz, ja. Un tad es tā kā saķūnēju, salieku to playlist, kas man ir līdz Cēsim un noklausos. Jā, nu, tā pasaule patiešām man ir milzīgs atklājums un milzīgs bauda savots. Es nebaidīšos. Bet tev ir izdevies salikt to mūziku tā, ka tu iebrauc mājās un čururu, bū, zini, jā, reizēm ir tā. Tas ir šik. Ja teiksim, nu, Mahler devītajai, tas ir ārkārtīgi svarīgi noklausīties līdz beigām. Un tur tāda ārkārtīgi klusi akordi pašās beigās. Tur ir ārkārtīgi svarīgi. Jāsāk klausīties pie Inču kalna. Mahler devīto lūdzu sāciet klausīties pie Inču kalna. Jā, tad brauciet lēnāk, lai paskat. Jā. Ievērojot ātrumu, jā. Tad jūs trāpīsiet tā, ka, teiksim, iebraucot Cēsīs, jums būs tieši pēdējā akordi. Tad jādara tā, jānoslēpē motors, tev ir austiņas, es ar austiņām klausos mašīnā, tev ir austiņas, jānoslēpē motors, un tad ir tie pēdējie pum, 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 pum. Un tad ir tas skaips, ko tu dabū no tā. Šitā mums bija viena filma, kur Bruce Willis stēlēja zagali, un viņš neņēma līdz chronometru, ka viņš gāja zagali, viņš dziedāja dziesmu, lai būtu pareizies ritmu. Hudzons vanāks, laikam, saucās. Ritīgi labi. Viņš uz dziesmas beigām ir pabeidzis noziegumu, un ar zelta stieņiem abās somās gāja ārā no bānas. Vai cik labi, jā. Viņš ar tā taiminga vēro. Jā, nē, nu tur ir ārkārtīgi svarīgi. Es kādreiz nenovērtēju to saucamo muzikālo dramaturģiju. Bet tā, ka tu vairāk klausies, tad tu saproti. Un es gribu arī teikt to, kad nav vajadzīga izglītība. Ir vajadzīga vienkārši masa klausieties. Tāpat, es domāju, ir vizuālā māksla. Ir vienkārši vajadzīgs daudz bildes, ko tu redzi. Ilgi un daudz skaties, un tava acis kaut kā pamazām sāk atsijāt slikto un sāk redzēt labo. Tāpat ar mūziku tava auss sāk atsijāt sūdu. Tieši tā. Un tu klausies. Un te nav svarīgi žanrs, vienkārši ir slikti un labi. Nu, kaut kā tā. Ļoti labi. Es domāju, ko klausamies ar nākamo. Vēl viens Dors. Tu tā viss par divu mums gan esi sanesis, ne? Jā. Doram, jā, nu tas iepriekšējais gabals, tas ir tāds klasisks, kad, nu, kas ir tā kā Dora, tādi atpazīstamie, tad viņiem ir arī tādi, kas ir, varbūt nav tik ļoti atpazīstami, nu kaut gan ir jau atpazīstami, bet kas ir ārkārtīgi specifisks tāds, es pat teiktu, old school šodien, kas tādā tīrā stilā man ļoti patīk. Lai skan.
People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down, when you're strange. Faces come out of the rain when you're strange. No one remembers your name when you're strange. When you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. All right, yeah. When you're Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Aktieris, Žagarkalna saimnieks, Cēsu mākslas festivāla direktors Juris Žagars. Klaujur, tu ieminējies par to, ka jābrauc mājās un tālu, un tas Cēsis. Uzburainu, kā būs Cēsis pēc gadiem 5-10, kā tu vēlētos redzēt šo pilsētu? Jā, ļoti labs jautājums. Labs jautājums, kā teiksim, uz viņu var atbildēt populistiski un politiski pareizi, un var atbildēt arī ārkārtīgi emocionāli. Ja tā pavisam godīgi, bez tāda patriotisma pieskaņas, es domāju, ka tā ir nākotne, kādās pilsētās iespējams cilvēki gribēs dzīvot un kas būs luksus pilsētas. Tā cilvēciska mēroga pilsēta. Jā, cilvēciska mēroga pilsēta, saprotam, komūna, kas ir ārkārtīgi svarīga, ja? Un pietiekami tuvu metropolē. Bez metropoles mēs nevaram iztikt. Bet tātad tu nedzīvo savā darba vietā. Man liekas, ka tā ir viena no tādām privilēģijām, es teikšu tā. Un tas arī pasaulē pierādās, ka, teiksim, nu, cilvēki, kas to var atļauties, pārsvarā nedzīvo pilsētas centros. Viņi cenšas dzīvot kaut kur citur, jo viņiem 9:00 nav jābūt darbā. Nu, tā tad es pieļauju, ka Cēsis iedzīvotāji ir intelektuāļi, kas var strādāt attālināti. Tas ir pirmkārt, tad pārdot savu prātu un šo prātu spēju transportēt ar internetu palīdzību. Otrkārt, tās nav zilo apkaklīšu proletariāts, kuriem jābūt ir 8:00 birojā un 6:00 viņi no biroja iziet ārā pārstrādājušies. Nu, tā ir kaut kāda tāda sabiedrība, kuri novērtē izcilu dzīvesvietu. Jo vienkārši daba ir salikusi tās Cēsis tā, ka tur ir brīnišķīga daba, tur ir brīnišķīga kompakta pilsēta, saprotama pilsēta, un kaut kā no laika gala, un tas nav pārspīlēts, tur ir kaut kāda inteliģences potens vienmēr bijusi. Vecpiebalgas rajonas visi, un tagad tur tas reģions vienmēr ir bijis gaišs. Un ja jūs paskatāties, ir tāda interesanta karte augstākās izglītības īpatsvars katrā reģionā. Ja, tad paskatieties to karti, jūs redzēsiet, cik Cēsis ir lielas šajā Latvijas kartē. Un man liekas, ka tā ir tas ir tas mans lielākais sapnis. Ne tik daudz kādas būs ielas nobruģētas un kā tas viss būs, kāda būs stadion. Stadion ir arī Ventspilī. Ventspils nekad nebūs kultūras vai intelektuāļa pilsēta.
Cēsis varbūt kultūras un intelektuāļu pilsēta. Līdz ar to tāda atsevišķa komūna, atsevišķa sabiedrība, kas tagad jau veidojās. Un par to man vislielākais prieks, ka es redzu tos hipsterus, tos gudros cilvēkus jaunos, kas no Rīgas ir pārvākušies un var atļauties īrēt māju pa 1000 eiro mēnesī Cēsīs. Un uzskat, ka tas ir ok, tad es vienkārši domāju, jā, tad es domāju, jā, nu tas, jā, tas ir tas, kā es gribētu redzēt nākotnes Cēsis ar foršiem krogiem, ar foršiem restorāniem, ar sabiedrisko dzīvu vakarā, ar labu cigāru bāru un visām tām. Nu arī tas cilvēkskais mērā, kur tie Cēsis iedzīvotāji var nosopties, sanākt visu reizē centrālajā laukumā un nobalsot par kaut kādu jautājumu. Nu, jā. Nav jāčikarēt. Tur ir ļoti svarīgi tas komūnas sajūta, ka viens visu. Otru tomēr zina, ka tu pazīsti. Attiecīgi arī tīri organizatoriski daudz vienkāršāk piezvanīt Pēterim un paprasīt, klausies, kā man jādara šī lieta. Un Pēters zina, jo viņam Jānis ir čoms. Un tur kaut kas ir tāds ļoti labs un pareizs. Bet to arī būtībā pa savu dzīvi, tas pats slēpošanas kauns un tagad tā koncertzāle, tu diezgan tādus punktus uzfrišina tajā pilsētā. Jā, un tā ir mana tā apsēstība, jo es vienkārši gribu dzīvot sasodīt labā pilsētā. Un es vienmēr saku, nu, tas slavenais stopar teiciens, ka katrā sabiedriskā aktivitātē slēpjas personiskā ieinteresētība. Un ja es kaut ko tur attīstu, tad to es attīstu, tāpēc, ka es gribu dzīvot lieliskā pilsētā. Un tā ir tā galvenā motivācija. Un ja es redzu, ka pārējie tie komandas biedri tiešām to dara, tāpēc, ka viņi vienkārši grib dzīvot lieliskā vietā, tas ir milzīgs tāds entuziasma avots. Motivācijas avots, un es var tērēt ļoti daudz savu laiku, nesaņemot par to naudu tieši šim mērķim, jo gala rezultātā es saņem baudu, un tā arī ir samaksa. Nu jā, bauda tāda. Nu, nevar saskaitīt ciparos, bet... Ļoti nopietna samaksa, jā. Bauda dzīvot labā vietā. Un arī tā pati koncertzāle, es tā kā varētu būt cilvēku no malas, es skatās, varu likties, ka varbūt mēģina sacensties ar brāli, nu viņam opera, tev koncertzāle, bet būtībā koncertzāle ir vēl viens solis tajā pilsētas. Jā, uzčubināšanai. Tas ir tieši tā tas arī ir. Un koncertzāle, teiksim, pārspēja mūsu cerības tajā ziņā, ka es nebiju domājis, ka tik daudz cilvēku nāks, bet nu nāk, tiešām nāk un noslaugojums ir liels, un tas nozīmē, ka es to ķēdi velku pavisam vienkārši. Pamazām veidojās sabiedrība, kur atkarībā no izglītības līmeņa ir arī turības līmenis. Ja tu cilvēks esi izglītots, tad tu esi arī turīgs. Tev ir laba izglītība, tu var dabūt labu darbu, tu labi nopelni. Savukārt, ja tev ir laba izglītība, tev ir obligāti nepieciešama kultūra. Elementāri. Tātad turīgi cilvēki lieto kultūru. Tas ir tā, kā tas ir ietumos. Tieši vienkārši. Kāds ietumos, varu, ka tā komuna varētu attīsties tik tālu kļūt pat tā kā, nu tā kā baikeru klubos, ka tu vēl rekomendācijām tikai tiec uzņemt. Jā, tas būtu ritīgi labi. Ka Cēsis ir tik stiprs, ka tas tavs čoms, viņš te grib dzīvot. Jā, ok, savāds 10 rekomendācijas no citiem Cēsniekiem, jā. Un tad nāc dzīvot. Un tad lūdzu, jā, var drīkst īrēt dzīvokli šeit Cēsīs. Tas ir mans sapnis vīzu režīms, teiksim, Cēsīs tikai uz izsaukumiem drīkst. Arī ir vienas dienas vīze, tad tas ir ok. Tā kā Baltkrievijā uz 3 dienām to var ielidot Minskā, bet ar lidmašīnu. Jā, apskatījies. Jā, protams. Kalā, nu baigi lustīgi, esam stundu pavadījuši un tev pēdējā izvēle Osvaldo Golihova. Kas tas tāds ir? Jā, nu tas ir, tā ir atkal pēdējā laika, tad absolūti man mīlestība. Atcerieties to komponistu un ieguglējiet viņu un paklausiet. Tas ir viens no argentīniešu komponists, Amerikā dzīvojošs, kurš ir viens no mūsdienu mūzikas, klasiskās akadēmiskās mūzikas korifejiem. Un viņa opera Ainadamar, ko pagājušajā gadā mēs rādījām Cēsu mākslas festivālā, un kas ir nominēta arī kultūras kilogramam, viņa opera pat labi ir viena no populārākajām mūsdienu operām pasaulē. Un tad, kad Maskats mums viņu atved, no Amerikas. Viņš viedzbrauc uz Ameriku un paprasīs, pasakiet lūdzu man kaut ko tādu, kas akadēmiskajā mūzikā šodien jums ir, un Eiropa par to nezina. Oh. Tad amerikāņi iedev šo te, un Eiropā tiešām šo iestudējumu, man liekas, mums bija viens no pirmajiem. Brīnišķīga mūzika, kas īsti nav akadēmiskā mūzika, bet ir akadēmiskā mūzika. Satriecošs operas iestudējums un lūdzu noskatieties, notērējiet pusotru stundu, es tev saku. Un tu man atbildēsi, tev būs jānoskatās. Man tagad lāpiņas ir pierakstīts. LMT Straumē ir lieliski nofilmēts, izcilā kvalitātē nofilmēts ar izcilu skaņu, ar fantastisku airišu režiju.
ko viņš pagājušajā gadu uztaisīja. Viens no labākajiem mūsu 11 gadu CS festivāla projektiem, ko mēs esam realizējuši. Un mūzika ir brīnišķīga. Nu, ko tavā balsī skan lepnums. Mēs redzījām beigās visiem jautāju vienu jautājumu. Novēlējums latviešu tautai. Nu, tā sākās. Šitas visiem parasti iedzen pauzi. Bet drīkst padomāt. Novēlējums latviešu tautai būtu visu laiku saprast un skatīties, ka ārpus Latvijas ir tik daudz pasaules. Nebūt provinciāliem. Un man ir novēlējums nākamai simtsgadēji. Tad, kad Latvija būs 200 gadi. Jā. Jo man liekas, ka šajā simtsgadē mēs ārkārtīgi koncentrējamies pašu uz sevi. Teiksim, tas ir viss tas, ko mēs saucam internal service. Iekšējai lietošanai. Mums ir lielie dziesmu svētki, iekšējai lietošanai. Mums ir daudz pasākumu un tā tālāk. Nākamajā 200 gadē, kad mums būs 200 gadi, strādājam uz āru. Nevis savām vajadzībām, bet stāstam visai pasaulē par sevi. Tad mēs nebūsim provinciāli, mēs neapkalposim arī kultūras līmenī paši sevi, bet mēs pateiksim pasaulē, ka mēs esam kultūras lielvalsts. Nu, tas būtu mans novēlējums saprast, apzināties to, ka ārpusē ir milzu pasauli, kurai vajag pastāstīt par to, ka mēs esam kultūras lielvalsts. Kolosāls novēlējums. Paldies, Jurga, atnāca, lai tev izdodas. Paldies.